Sveiki visi! Čau! Šodien atkal tikamies, viens ar pusi epizodes. Tāpēc, ka bija ļoti daudz jautājumu, izdomājām uztaisīt tādu ekstra epizodi par spolēm. Vēl pastāstīšu bišķiņ sīkāk. Negribējām daudz tērēt jūs laiku, domājām taisīt īsts raidījums, bet man vakar sanāca kaut kāds 5 stundas sēdēt un sarakstīties cilvēkiem. Tāpēc varbūt īsumā izstāstīšu vairāk bišķi par spolēm, kas čaļiem interesē. Tas ir kā regulēt bremzes, kādas ir bremzes, kā uztīt aukli, kā glabāt spoli, lai viņu ilgāk kalpot un tā tālāk. Tā kā, nu, tiekamies vēlreiz ātrāk nekā bija paredzēts. Jā, nu davai, sākam. Jā, es varbūt sākšu. Principā, viss multiplikātors pols, tās bremžu sistēmas jau visām ir vienādas. Es stāstīšu par Instinktu X7, protams, tāpēc, ka es ar viņu strādāju, kā es jau pirms tam teicu. Jā, paga, nu, bet agrāk tev bija abu. Agrāk man bija, jā, man bija Revo Toro Bīzes pola. Principā, spola ir ļoti laba. Metiena kvalitāte ir ļoti laba, strādā ļoti labi, arī, teiksim, bārdziņā nav daudz bārdu, bet man viņa bija pa liela pie rokā, vienkārši negulās rokā un visu dienu šancējot ar to spolu, man bija smagi. Man gura gan pirksti, gan roka, tāpēc es pārgāju uz Instinktu X7, viņš man ļoti labi gulās rokā, visu dienu strādājot, es nejūtu vispār nekādu nogurumu. Yeah. Tāpēc es pastāstīšu īsāk viņu, jo tāpēc, kad brēmas kāds ir Instinktam, šitam te modelītim tādas pašas ir arī abu Garcia, precīzi viss tas pats. Tā kā, jā, nu, bet tev patīk Instinkts labāk nekā abu, man, man patīk Instinkts labāk, es jau teicu, ka man viņš labāk guļās rokā iekšā. Man viņš patīk labāk, teiksim. Pastāstīšu vairāk par bremzēm. Visām spolēm multiplikātoru, principā tādas klases spolēm, kas jau maksā 200 eiro, viņas ir vienādas. Spolē ir 4 bremzes, viena bremze ir šī, tā ir izvadīšanas bremze, otra ir asas bremze, tad mums nāk magnētiskā bremze un šitien te iekšā. Varbūt atskrūvēšu uzreiz vaļā, tas daudz laika neprasa. Šeit iekšā ir centrabēdzes bremzes. Bara? Paga? Tā izstās centrabēdzes bremzes. Es vēlreiz attaisīšu vaļā, pēc tam, ka es konkrēti īsāk izstāstīšu par katru bremzi. Teiksim, kā es iesaku regulēt varbūt cilvēkam sākumā, viņš tikko ir sācis lietot multiplikātors pols, lai viņam būtu mazāks problēmas ar bārdām un atšautiem manekļiem. Es personīgi pats pie makšķerēju visu daru ar pirkstu, man visas bremzes praktiski ir līdz galam vaļā. Nu, izņemot šo izvadīšanas bremzes, sāksim ar izvadīšanas bremzi. Izvadīšanas bremzes, principā, kad es strādāju ar viņu, kad es jau sāku ķert zivs, man viņa ir aizskrūvēta ciet tā, kad es auklu, nu, es viņu nevaru vispār izkustināt no vietas. Viņa ir, nu, aizgriezt līdz galam ciet tā, kad auklu vispār nenāk ārā. Kāpēc es to daru tā? Tāpēc, kad, ja mēs ķeram lielu zivs, viņai ir stipra kauli. Teiksim, šitajā ar Big Bite, teiksim, tieši ar gumijām lielajām, ļoti svarīgi ir zivu piecirst. Ja nesanāk tas cirtiens, tad, nu, ļoti liela iespēja, ka viņi kā paņēma mutē, tā arī izspļūst to manekli ārā. Jūs viņu nedabūsiet, tāpēc tajā bremzē ir jābūt ciet, lai dabūtu viņai iekšā āķa kaulā, nu, viņai ir jābūt pilnībā ciet aizgrieztē, teiksim, lai nebūtu tā, ka cērtot pavelkās aukli. Tā kā jau jūs jūtat, ka jūs esat piecirts, viņa ir galā, nu, principā es pāris reizes varbūt atais vaļā to dzirnu viņu, nu, lai galīgi nav tā, ja viņi grib pastaigāt, lai mēs atkal nesabojam spolu vai nedod Dievs tur pārāvam aukli, nu, aukli diez vai būs grūti pāraut, bet, nu, labāk bišķi atgriezt vaļā, lai viņi brīvāk var pastaigāt. Tā ir bremze viens, tā ir darba bremze. Otra asas bremze ir tā, principā mēs viņu regulējam. Teiksim, kad jau spola ir uz kāta, mēs uzliekam maniklu un, teiksim, attaisot vaļāšu to pogu, mēs atļaujam maniklu un krislējam, mēs skatāmies, cik viņš brīvi krīt, un man viņš krīt, nu, tā kā bez aizķeres vispār pilnīgi, nu, es ieteiktu sākumā viņu bišķi piegriezt, lai tas maniklis krīt zemē ar aizķeru. Ko darš tā bremze? Principā metiena sākumā, metiena laikā viņa nedara neko. Šī bremze ir vajadzīga, tad, kad maniklis jau ir iekrits ūdenī. Un spola pēc inerces turpina griezties, teiksim, tāpēc ir šitā bremze, lai jums, kad maniklis ir ūdenī, viņš neuztaisītu bāru, tāpēc jūs viņu bišķi piegriežat, viņi strādā tieši uz to momentu, kad maniklis ir iekrists ūdenī. Tālāk mums ir magnētiskās bremzes. Principā magnētiskās bremzes es turu uz piecnieciņu, jo tās magnētiskās bremzes un centrabēdzes bremzes, divas bremzes, kas ir, tās jau mums strādā, teiksim, uz metienu startu un pašā metienā, lai nebūtu bārdas. Nu, principā es ieteiktu optimāli arī pat iesācējumu, kā, nu, mēs viņu varam likt uz piecnieciņas. Nu, для каждой приманки свои регулировки. Jā, bet, teiksim, ja mēs mainām manekli, pareizi pateica Pavels, tajā brīdī mēs regulējam ar šito te bremzi. Teiksim, ja maneklis ir vieglāks, mēs viņu palaižam bišķi vaļā, ja maneklis smagāks, piegriežam ciet atkal, lai būtu taisturu. Ja jums, teiksim, smagam maneklim būs taisturu, un jūs uzliksiet vieglāk, tad viņam taisturu būs vēl lielāka. Nu, tas, teiksim, sākumā varbūt būs mīnus uz metienu attālumu. Tad mums nāk nākošās bremzes, kas mums ir, mēs attaisīsim vēlreiz vaļā. Tas viss notiek diezgan vienkārši. Tās ir centrabēdzes bremzes. Principā man viņas atkal stāv uz nulli, es viņas vispār neizmantoju.
Bet, teiksim, atkal iesācējums ieteiktu, ja tur ir tādas, ir mums četras pozīcijas, mēs redzam šitiem tādi četri sarkani punktiņi, tās viss ir centri, tās ir centri bēdas brēmas, 1, 2, 3, 4, kuras, teiksim, tad, kad mēs metam, bet, teiksim, ja mēs viņus izbīdam 1, 2, 3, 4 uz āru, viņus šitien te berzējās un atkal mums spolti kātri netnās, mazāk iespējamība ir uz bārdu. Есть такой нюанс, что иногда надо протирать вот это вот место, потому что туда попадает вода, и они уже так не работают. Jā, Спулей, jebkurā gadījumā visu laiku ir jāskola līdzi, ir, nu, nevar vienkārši viņu turēt plauktā un mētāt. Teiksim, jā, tās centrbēdzes, mēs vienkārši varam pārslēgt vienu, to bremzīti ieslēgt divus, ieslēgt trīs, četras. Es ieteiktu arī, kā iesācējam, varbūt sākumā sākt ar trijām, pēc tam varam pāriet uz divām. Nu, teiksim, varbūt sākumā tur tas sakal ietekmēs uz metienu tālumu, bet, nu, bārdas būs mazāk, labāk varbūt tās, lai nav tās bārdas, nekā tur 10 metrus vai 5 tālāk aizmest. Un, principā, pa bremzēm tas būtu viss. Un ko tu vari pateikt par bačonkam? Latvijas tas būs muciņas. Yeah. Es viņus izmantoju arī. Man arī bijuši tādas pola priekš džera kāda, tā ir džebēs pola. Man bija bišķi garāks rokturs, laikam tas kaut kāds savādāks, bišķi jaunāks modelīts bija. Šeit mums atšķirībā no tās spules nav magnētiskās brēmas, mums ir azas brēmas, ir izvadīšanas brēmas, un iekšā atskrūvējot ir arī centrbēdas brēmas. Bet nu, šitā spola vairāk ir domāta, teiksim, džerkam un arī varbūt ne tik tu teiksim, ka tam populārākajam Buster džerkam, bet ir speciāli rokdarba džerki un lielāki, kurus ir diezgan spēcīgi jādauz, lai no viņa dabūtu kaut kādu spēli ārā. Nu, tā ir tāda spola, kas nu, necietīs. Pie tas tādiem. Ir klasika. Jā, pie tā. Tas ir tā, kā Harley Davidson. Jā, es uzskatu, tas viņas sauc old school spolēm. Jā. Bet es domāju, priekš tāds, teiksim, es pats ar tādiem džerkiem varbūt tik daudz nestrādāju, tāpēc man tādas spolas vairs nav. Es džerkoju arī ar to pašu spolu. Un, teiksim, man nav problēmas nekādas. Nu, es arī džerkoju bišķi mazāk, es vairāk lielās gumijas mētāju, teiksim, procentuāli tas varētu būt 70 gumijas, 30 džerks, nu, tad, kad vajag. Par auklām mums būs atsevišķi epizode par auklām, pavadiņām un mezgliem. Tad tā, runājam tā, es izmantoju auklu, straikvēr auklu, 0,41 mm, X8, tas ir 8 pinumi, uz ruļu virsū ir 135 metri. Kas ir labi šitais polī, ka es varu uzstīt uz viņas virsū 135 metrus, tas ir pārbaudīts, jo es zinu, ka es uz viņas varu uzstīt. Tas ir uz šitos polī, jā, es zinu, ka uz bija jautājumi pa garsīs polēm, nu, zinu, ka uz viņu nevar uzstīt, ne uz 5, ne uz 6 nevar uzstīt virsū tik daudz. Teiksim, kāpēc es to daru un kāpēc tas ir labi? Pirmkārt, tas, kad lai mēs uzstītu to 135 metrus, mums ir jātin diezgan lielā slodzē, pirmie 60, teiksim, 70 metri, mums ir jātin tiešām lielā slodzē. Tajā auklē jābūt apakšā ir tā kā akmenim, teiksim. Kas ir kādu plus no tā? Pirmkārt, plus ir tāds, ka mēs uztīsim visu 135 metrus. Otrs plus ir tāds, ka pie kaut kādas bārdas atšāviena aukla neiecirtīsies tik dziļi iekšā, jo, ja tur būs uztīta mīksta aukla apakšā, mums tā aukla var iecirsties līdz pašai asī. Nu, tad mēs vienkārši to auklu norakstam. Mums viņa ir jāgriež nost, jo atpiņķerēt pēc pieredzes zina, ka tādas mezglas nav iespējams. Otrs plus, kāds, kas uzskat, kas ir galvenais plus, uztinot virsū 135 metrus. Metiena attālums man ir vidēji kaut kādi, teiksim, nu, tur tie 65-70 metri. Apakšējā aukla tikpat daudz tie 65 metri, 70 paliek jauni. Pēc sezonas vienkārši, nu, es daudz makšķirietu, tāpēc man pa sezonu tā aukla principā nolietojās. Es viņu vienkārši apgriežu apkārt un man ir uz otro sezonu pilnīgi jauna aukla, teiksim. Varbūt tās kādam ar vienu to pusi pietiks divām, trīs sezonām viņš apgriezīs un vēl divas, trīs ķers ar otru pusi auklus, teiksim. Jo reitiniet pašai, jūs uztīsiet 90-100 metrus, no 135 metru ruļu jūs jau 35-45 būsiet nogriezis izmetis miskastē, jo viņi nav lietojami. Nu, un attiecīgi jūs nolietosiet auklu, jūs viņu jau vairs apgriezt otrādāk nevarēsiet, jo jums, teiksim, tur būs tikai kaut kādi 20-30 metri, kas būs svaigā apakšā. Nu, vismā tie ir tie galvenie iemesli, kāpēc es mēģinu uzstīt tos 135 metrus, un man tā liekas, ka tas ir diezgan ekonomiski un pareizi, nu, tā darīt, teiksim. Nu, vismā vēl pateikšu tādu nobeigumā par spolas glabāšanu, ja mēs gribam, lai mums spola kalpot bišķi ilgāk. Pirmais, ko es ieteiktu darīt, ja cilvēks makšķerē un kāt ar spolēm stāv laivā, tomēr vakarā pēc copas uz nakti vajadzētu ienest iekšā kāt un spolē, lai viņi nestāv varbūt tur mitrumā, lai viņi ir sausumā, teiksim, lai viņi izžūst un siltumā, lai viņi atrodas. Otrs, ko es gribētu pateikt, to, ko es stāstīju, ka šitai bremzei ir jābūt pilnīgi galīgi aiztaisītai cietu, ka mēs makšķerējam, lai mēs varētu tā, iecirst lielai līdekai. Tad pēc copas es ieteiktu atgriezt vaļā, lai tie diski visi atbrīvojās, lai viņi nav saspiestā stāvoklī. Es domāju, ka tā arī ir niens, ka pēc tās pola varētu kalpot ilgāk. Vēl ir tāda niens, kad, ja mēs makšķerējam kaut kādā arhipelāgā, tas ir Somijas, Zviedrijas salsūdeni, nu, teiksim tā salsūdenī,
Nu, kā es daru, teiksim, man tāda informācija sanāk tik pateikt, es viņu vēl joprojām, teiksim, es tā daru, varbūt tās kāds saka, ka tas nav vajadzīgs. Es pēc copas salsūtu, neatbraucot mājās, no ārzemiem spoli ieliek vienkārši ūdens spainī uz nakti. Nu, te, teiksim, tās sals vienkārši reāli, kas ir spolē, sakrājasies, viņu ūdeni izšķīst, mums ir tīra spola un noteikti kalpos ilgāk, teiksim, ja mēs pret spolu izturēsimies akurāti. Nā, es domāju, ka viss bija pateikts. Jā, lielam. Ekstra epizode. Teiksim, ja kas tur, tad jūs varat braukt šeit, veikalā? Jā, principā to visu, ko es jums stāstu, tad čaļi sēž un viņiem ir spolis, ir vairāk modeļi. Viņi jums nestāstīs tikai, kā es par BFT spolu, viņi jums parādīs visu spolis, jūs varēsiet paturēt rokā, kur spoli jums labāk guļ rokā, to jums jājūt ir pašiem. Un pārējos jautājums, es domāju, pa bremzēm tur tāds nianses, teiksim, čaļi arī visu šeit zina. Un varēs jums pastāstīt tā kā. Nu labi, tad visu labu visiem. Jā, visu labu un tiekamies jau drīz tad līdz nākošā epizodā, jā, otrais būs. Otro epizodu mēs parunāsim par Big Bite kātiem. Visu labu visiem. Visu labu, atā, čau.